Volejbola apskatus, kā tie skupa ar apdrošināšanas sabiedrību Ergo. Ventspils pludmalē neviena cilvēka. Visi ir mājās. Nu, kurš gan grib nākt ārā šādos laikapstākļos, kad vēja brāzmas sasniedz pat 20 metrus sekundē un gaisa temperatūra ir 11 grādi. Bet ir arī tādi cilvēki, kas šādos laikapstākļos spēlē pludmales volejbolu. Nu, pludmales volejbols asociējas ar augstu saldējumu vai kādu augstu atspirdzinošu dzērienu, bet šoreiz jātiek galā ar karstu tēju. Gluži kā iepriekšējos divus gadus, arī šoreiz Ventspils atvēra durvis jaunajai Latvijas čempionāta sezonai. Dāmu turnīrā pusfināli iesākās ar divu Latvijas pārduetu. Anete Namiķe un Varvara Brelko pret Kristīni Briedi un Vanesu Grosbergu. Viena no ātrākajām cīņām turnīrā. 24 minūšu laikā uzvara Namiķei un Brelko. Negadīt pārliecinoši gāja pirmajā setā, kad pretiniecēm meitenes ļāva gūt tikai 5 punktus. Jā, pirmais sets bija pārsteidzoši viegls. Mēs paši negaidījām, ka būs tik viegli. Mēs gaidījām, ka būs daudz cīvāka spēle, bet vienmēr ir labi uzvarēt ar labu rezultātu. Pēc cik pārliecinoši pirmā seta likās otrajā ar tik viegli ies, vai gaidījāt jau, ka būs grūtāk? Mēs gaidījām, ka būs daudz grūtāk un arī gāja daudz grūtāk, bet mēs ar labām servēm un precīzi uzbrukumu mums sanāca uzvarēt. Nu, meitenes, kādas pārdomas pēc zaudējuma pusfinālā? Nu, noteikti ļoti slikti mēs spēlējām, vispār nevarējām nekur ne iesist, ne uzņemt. Nu, jātrenējas daudz, ļoti daudz jātrenējas. Mēs atkājām galā ar serviju uzņemšanu un pašas vispār sākumā arī iesākām setu. Neuzsarvējām arī otrajā setā tas pats ir. Principā mēs zaudējām arī uz serviju uzņemšanu un uz servēm. Mēs nevarējām neuzsarvēt, neuzņemt pašas. Nākamajā cīņā noskaidrojās, ka finālā spēlēs lietuvietes Vitkauskaite un Andriukaitīte. Divu setu cīņā viņas spēja apspēlēt māsas Ņečiporukas. Paula un Petra abos setos guva attiecīgi 12 un 13 punktus. 8. finālā 3 seti, 4. finālā 3 seti, varbūt spēki nedaudz pietrūka. Varbūt, jā. Bet es domāju, ka komunikācija pietrūka šodien. Jūs taču māsas esat, man liekas, tur bez vārdiem vajadzētu saprasties, ne? Man liekas, arī ir dažreiz grūtāk, jo māsas un tad... Pārāk daudz lasa domas, otrs, jā? Jā, kaut kas tāds. I think the game was better than yesterday. Yesterday we make a lot of mistakes and today I think the wine help us a bit. We can play with smaller balls and with no faults. What do you think about Latvian summer? It doesn't remind of summer actually, but in Lithuania we have something similar, so we are used to that. That's okay. Last year in Jurmala you asked us the same question. I remember that and we think that the wind is crazy, actually. Yeah, we will go third time and we think you will have summer. Vīru konkurencē Latvijas spēcīgākais duets, iepriekšējo divu gadu Ventspils posmu uzvarētāji Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmediņš pusfināla cīņā pirmo reizi šajā turnīrā zaudēja setu. Pēc pārliecinošā spēles sākuma mūsējie nespēja uzreiz pieveikt lietuviešus Vaskeli un Petraviču. Tiesa izšķirošajā setā latvieši nodrošināja sev vietu finālā. Interesants un skatītāju vienmēr iemīlēt. Nē, īstenībā ļoti labi, ka tāds varbūt, ka zaudējam to vienu setu un bišķiņ tad tā spēlē aizgāja bišķiņ nopietnāk, jo iepriekšējās spēles bija tāds kruīza un līdz ar to vajadzēja bišķiņ tāda saspringtāka cīņa, lai pašiem arī bišķiņ arī gan emocijas, gan arī bišķiņ nopietnāk uzspēlēt, lai nav pirms fināla, jo finālā būs labs pretinieks. Un līdz ar to, es domāju, ka labi, ka pusfinālā sanāca tādu saspringtu cīņu un līdz ar to būs labāk gatavi finālam. Ko pa laikapstākļiem, kāds vērtējums? Tev brīles jānodvir, tev iet lietas virsū, man ar tā padās. Bet nu kāds, šis jau nav tas trakākais, tā līdz tā nedaudz smīdzina, vējš ir, tā kā visiem vienāds, drēbes siltās mums līdz ir, es domāju, pārējiem arī tā kā esam gatavi šitādā, mēs jau zinājām, ka būs tā kā jāiesildās galvenais. Arī otrajā pusfināla zarā virsroku ņēma latvieši.
Toms Šmediņš ar Haraldu Rēkžu pirmo setu uzvarēja ar 21-18. Taču otrajā par spīti Toma mikro savainojumam paši parūpējās par nelielu intrigu, beigās gūstot uzvaru. Labi uzsarvējām un es domāju, tā kopēja labi nospēlējām. Varbūt tās arī lietuvieši nebija pieraduši pie šī laika. Šodien diezgan dramatiski apstākļi ir. Klausies, tu vēl teici, ja, ka varbūt neredzēsim finālā vai kā tur būs? Es pamēģināšu, jā, jo pirmā set galotnē es slecienu servu servēju un kaut kas ikram notika. Es domāju, ka kaut ko nedaudz sarāvu. Nu, jāskatās tagad tā kā ir tāda pilna, ka vispār knapa paiet. Varbūt jāmeklē kāds līdzinieks to Ventspilī? Jā, jā, pameklē kāds, jā, bondēs. Sieviešu konkurencē pusfināla zaudētājs sadalīja bronzas medaļas. Briede un Grosberga pret māsām Ņečiporukām. Par jūsu uzvārdu, kas ir bijis smieklīgākais veids, kā kāds to izrunā ārzemēs? Pat ne ārzemēs, ārzemēs diezgan labi ir, bet tāpat vietējie izrunā Ņečiporenko vai Ņečiporuka. Visādi drusāk. Jūs esat pieredušas, ja? Jā. Māsām ar sarežģīto uzvārdu pirmo seti izdevās uzvarēt. Taču beigās nepilnu stundu garajā cīņā spēcīgāks izrādījās Kristīne un Vanesa. Pēc šādas spēles, kā pašas esat noskaņojušās, jūs esat vairāk peldījušas siltu vannu vai peldi augstā jūrā? Peldi augstā jūrā. Nebija tas tā labākā spēle noteikti, bet nu, pamazām ejam tālāk. Višiņu varbūt vajadzēja riskēt vairāk pie bumām, baigi viegli atdevām varbūt, un meitenes pacēla aizsardzību, līdz ar to zaudējām tādu kā savu pārsvaru, jā, un tad meitenes izmanto iespēju. Un uzvarē. Vējam pie sevis vairāk pateic lamārdiņu kādu vai tieši paldies? Laikam ne to labāko. Tas mēs servējām tā kā it kā pretvēja puse, bet man vispār neviens ejas nekās pavēja pusē, tad sanāca, man liekas, pat labāk nospēlēt. Ko nākamajā posmā par zelti jācīnās? Jā, noteikti. Absolūti? Jā. Tikmēr bronzu vīru konkurencē sadalīja volejbolisti no Lietuvas. Arī šajā cīņā bija nepieciešami 3 seti, un beigās virsroku ņēma spēcīgākais mūsu kaimiņu valsts duets Lukaš Kazdailis un Arnas Rumševičus. For us it's okay because first time we go somewhere to play games tournament, so I think like first tournament I think it's okay for players. We like happy that we finished because weather is so cold, so it's better to go home and drink some tea, because now it's we happy that we finished that. But yeah, semi-final we lost, like, we are still upset, like, because windy, it's like anti-volleyball, not normal volleyball. Man līdzās 2018. Gada Latvijas čempions pludmales volejbolā. Kā mēs šajā sezonā redzēsim, tev cīnīsies par titulu aizstāvēšanu? Visdrīzāk, ka nē. Kāpēc? Mainījušies plāni un arī apstākļi varbūt nedaudz piespiežu, bet jaunieši cīnīsies. Tu esi tādā treneru, vairāk treneru arodā aizgājis. Jā, cenšos vairāk tā kā atbalstīt jauniešu un savu iekrāto pieredzi mēģinu nodot viņiem. Tā kā mēģinu palīdzēt gan puišiem, gan meitenēm un tad redzēsi, domāju, kad ar laiku varētu sanākt viss. Rihārda Audzēknes šajā turnīrā izlikts ar pirmo numuru. Līdz finālam Namiķei un Brelko visās cīņās uzvar divos setos. Taču mačā par zeltu mūsējās piekāpās lietuvietēm. Pirmajā setā 12-21, otrajā jau līdzīgāk 18-21. Easy game? Oh no, we had to work really hard. Those girls have huge potential to play very good in the nearest future, so yeah, it's been hard. We can rebuild ourselves, they're very fast, yeah, and they're very good, so I think that was a good game. But in a second set, they make 8 faults with a service, yeah, so that's the plus for us, I think. But they're young, and I think they will play better. Nu, ko laikam gaidījāt kaut kādu citu iznākumu, nekā beigās izvērtās? Jā, mēs gaidījām, kā jūs teicu, ja ne zelta, tad viss uz ļoti labi fināla spēle, bet diemžēl nesanāca. Vairāk sevi vai vējušā vai no? Protams, sevi no sākuma, bet nav pieredze spēlēt tādā vējā, tāpēc arī mums nesanāca. I will try to remember, but maybe I will be wrong. The beach volleyball in Lithuanian, Papadimatinklinas? Yeah, so close. Yeah.
One more time. Paplūdimio tinklinis. Okay, that's volleyballs. It's easier to see in Latvian. Jau pirms dāmu finālspēles bija skaidrs, ka šī būs pirmā posma noslēdzošā cīņa. Toms Šmēdiņš paziņoja, ka finālā tomēr nespēlēs. Nu, vēl pēc pusfināla bija diezgan optimistisks, ja beigās sāk sāpēt trakāk. Nē, kamēr bija silts, bija okei. Okay. Un man pēc tam uzteipoju, es uzliku ledu virsū un nu, katrs solis. Bet nekas traks nav, trīs dienas neko nedarīšu. Un nu, cerams, ka neaizlūks vairāk pa divu nedēļām, jo mums 7. jūnijā ir bādēns posms. Tā kā cerams, uz to būsim gatavi. Apsveicu ar uzvaru pirmajā ergo posmā. Cik vispār jums karjerā ir bijuši tādi fināli, kad neiznāk pretinieki? Pirmais? Otrais. Ajā, otrais. Vienreiz Antālija pasaules kausa posmā, vācieši arī noņēmās par finālu. Nu, protams, tas ir tas slikti priekš, tas varbūt labi priekš mums, bet tas slikti priekš skatītājiem, priekš turnīru un žāl, protams, arī priekš mūsu pretiniekiem. Tomēr nevienam nepatīk traumas un priekš sporta tas ir ļoti slikti. Samuēlovam Šmēdiņam spēlējot kopā, šī bija 20. Zelta medaļa. Kopumā abiem 37 dažāda kaluma godalgas. Ergo posmos 3 uzvaras Ventspilī, 3 fināla posmos. Fiziski jūtaties daudz labāk kā pagājušā sezonas sākumā? Grūti pateikt. Pēc rezultāta notiek, ka nē. Bet tā sezona arī bija sagatavošanas posms garāks sanāca daudz. Un, arī mērķi bija, ja pagājušajā gadā mums vajadzēja sagatavoties, jo pirmais turnīrs bija uzreiz 5 zvaigžnieki, līdz ar to mums to formu vajadzēja dabūt uz februāru beigām. Tad tagad tie svarīgākie turnīri ir pasaules čempionāts, līdz ar to tā svarīga fiziskā sagatavošanas forma bišķi nobīdies, līdz ar to ilgāk taisiem to sagatavošanas posmu un tad to vieglumu, ko jādabū, tad ātrumu vajadzētu dabūt uz jūniju beigām, kad sāksies gan pasaules čempionāts, gan piedzvēžnieki un arī Eiropas čempionāts. Bet šī būs sezona, kad vairāk nāksies skatīties tabuliņā saistībā ar olimpiskām spēlēm. Es domāju, tabuliņu neskatīsimies. Domāju, ka pa to nav jādomā. Jākoncentrēties katram konkrētam turnīram. Un olimpiāda, protams, tas ir lielais mērķis, bet tas būs pēc vairāk nekā gada un vēl daudz turnīru priekšā. Un mums arī tāpēc daudz prasa. Saka, kāpēc jūs to Ķīnu neaizbraucat? Nu, varbūt vajadzēja aizbraukt, tur, kā jums to reitingu punktu. Vēl tik daudz turnīru ir priekšā un piedzvaižniekos arī viss izšķirsies. Medaļas pirmajā posmā sadalītas tiekamies 8. un 9. jūnijā Alūksnē. Cerams, jau daudz siltākos laikapstākļos.